Jā, skaļi virsraksti pievērš uzmanību, un no konteksta izrauti viedokļi krīt acīs. Nemaz nerunājot par šokējošiem faktiem vai neiecietīgiem komentāriem internetā. Arī tās ir ziņas, informācija. Taču ir skaidrs, ka patērēt šādu saturu visu laiku var nebūt īpaši veselīgi. Kā būtu paskatīties uz notiekošo Latvijā un pasaulē no uzticama skatu punkta? Latvijas radio ziņu dienests.